Re, viss ēters ir te! Hei, Elvis, es tev likšu uztraukties! Un 100 000 reizes dienā mazgāties! Bailes par to, ka rokas nekad nav pietiekami tīras. Trauksme, kas vairojas brīžos, kad neizdodas uzbūvēt perfektu Lego kaudzi. Tie ir daži no brīžiem, kad režisors Beatrises Zaķis jaunākajā izrādē Es esmu boss, galvenais varonis iekļūst konfliktā ar savām iekšējām emocijām. Manuprāt, tā ir mūsu vienkārši visu ikdienu kļuvusi, īpaši pēdējo gadu kontekstā. Un vispār mentālā veselība vairs nav nekāds tabu, un tas ir jebkurām. Un kā jau teātrim ir jārunā par to, kas mums ir apkārt. Visas tavas uztraukumus, to visu izraisa tieši viņš. Neatkarīgi no tā, vai mums ir vai nav kaut kādas, jebkāda rakstura problēmas, mēs visi esam cilvēki, un mēs visi esam tas, ko varētu pieskaitīt pie, nu, rupi izsakoties normāli. Diemžēl dažiem sabiedrībā joprojām nāks pierādīties, ka viņi ir cilvēki. Būtu diezgan dīvaini veidot sabiedrību, kur izslēdz lielu daļu no saviem potenciālajiem cilvēkiem, tikai tāpēc, ka viņiem ir kaut kā savādāk viņi tver pasauli. Lai gan radošās komandas darbs aizsākās jau pirms laika, šodien izrāda pirmo reizi ieraudzīja lielākie kritiķi – bērni. Manuprāt, mēs redzējām, kā bērni dzīvo līdzi, kā viņi aizrautīgi skatās, smejās par vietām, kas varbūt mums pašiem pieaugušiem neliekas tik smieklīgas, kas mums likās, ka būs nopietnākas. Bet, manuprāt, arī dzirdot pēc tam, ko bērni sāka pēc izrādes, sajūtas ir labas, sajūtas ir foršas, jā. Mēs nezinājām, tieši tā nezinājām īsti, kādas reakcijas gaidīt, bija tikai vāra cerība, kad tiks tautai. Attiecīgi prieks, ka neaizgāja raudādami un dusmādamies, bet tomēr ar kaut kādu prieku un apziņu. Es biju pārsteigta, jā, ka te ir jau lasīt un par šīm tēmām, bet ka to tik veiksmīgi jaunieši parāda, izrādē un skār tik nopietnu tēmu. Emociju atpazīšana, tas ir pats pamats, man liekas, lai vieglāk iekļautos jebkurā grupā, kolektīvā, un izrāda bija brīnišķīgi uzbūvēta, kad bērniem saprotamā valodā ar spēles elementiem un jautrību par nopietnu tēmu tika runāts. Palielā šīs teātris tiešām bija diezgan jauks. Visvairāk man palika atmiņā tie lielie torņi, foršie un smukums, kas bija zālē sākumā. Un visvairāk patika tas puisis, kurš cēla tos torņus un tie dumeļi. Man viss patika. Radošos veidus, kā ar repu un elpošanas vingrinājumiem tikt galā ar pārdzīvojumiem un trauksmi, iepazina Una Zvejniece, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.